2020. Gadā Baltkrieviju pārņēma protestu vilnis pēc prezidenta vēlēšanām, kurās pārliecinoši it kā uzvarējis diktators Aleksandrs Lukašenko. Simtiem tūkstoši iedzīvotāji izgāja ielās, tādā veidā pieprasot Lukašenko atkāpties. Viņš uz to atbildēja ar vardarbību pret protestētājiem un opozīcijas pārstāvju vajāšanu. Eiropas Savienība režīmam noteica dažādas sankcijas. Vairāki Baltkrievijas uzņēmumi sāka meklēt iespējas pārcelties uz kaimiņu valstīm. Viņus aicināja arī Latvija. Tas ir tāds apusē izdevīgs darījums, un tā interese ir no abām pusēm. Un Baltkrievijā pie esošās politiskās situācijas šie lielie starptautiskie uzņēmumi meklē sev jaunas mājas, un Latvija šajā Covid laikā sevi pierādījusi kā tādu drošu valsti gan no ekonomikas, gan no veselības dimensijas puses, un tā interese gan liela no viņiem. Tajā brīdī gan Latvija, gan Lietuva, gan arī Polija izrādīja atbalstu, lai, teiksim, pasargātu no represijām gan uzņēmumus, gan arī politiskos aktivistus, arī mediju pārstāvjus. Un šajā brīdī tad arī tapa šī kampaņa, marketinga kampaņa. Ar uzņēmumiem strādāja Latvijas investīciju un attīstības aģentūra. Galvenokārt sniegts dažādas konsultācijas un piedāvāta palīdzību dokumentu kārtošanā. Lai palīdzētu uzņēmumiem pārcelties, tika izveidot arī speciāla darba grupa ar iekšlietu un citu jomu iestādēm, lai koordinētu termiņu uzturēšanās atļauju došanu, palīdzētu atvērt kontus bankās. Ja mēs salīdzinām ar kaimiņu valstīm, iespējams, mums šīs procedūras bija garākas un skrupulozākas, Tas ir iespējams iemesls, kādēļ no šiem uzņēmumiem viena liela daļa, kas izrādīja interesi un atsaucās, ka viņi šo kampaņu ir ievērojuši un vēlas tieši tādēļ pārcelties arī pazuda procesa laikā. Un 21. Gada nogalē faktiski tie jau vairs bija tikai 16 uzņēmumi, kas savu darbību bija reģistrējuši Latvijā. Viena no šīm firmām ir Sijā Nordvok, kas pieder Baltkrievu uzņēmējam Igoram Medvedam. Firma reģistrēta šeit, Audēja ielā Vecrīgā. Nekas gan vairs neliecina, ka tā darbotos, jo sazvanāma firma nav, arī mājaslapa jau dažas nedēļas nestrādā. Savukārt, uzņēmuma reģistrā lasāms, ka visas firmas kapitāla daļas arestējas valsts drošības dienests. Arestu kapitāla daļām valsts drošības dienests piemēro ārkārtīgi reti. Nordvok gadījumā tas izdarīts jūlijā. Nekādus komentārus par to valsts drošības dienests nesniedz, tomēr Latvijas televīzijai zināms, ka drošībnieki Nordvok īpašnieku Igoru Medvedu tur aizdomās par Eiropas Savienības noteikto sankciju pārkāpšanu un nelikumīgu stratēģiskas nozīmes preču pārvietošanu pāri Latvijas robežai, kas izdarīta lielā apmērā un grupā pēc iepriekšējas vienošanās. Tie ir smagi panti, par otro draud pat 10 gadi cietumā un mantas konfiskācija, tāpēc arī arests kapitāla daļām piemērots. Amatpersonas Nordvok jau vairākus mēnešus nav. LTV izdevās sazināties ar pirmspēdējo valdes locekli Uģi Grigorjevu, kurš gan intervijai nepiekrita, taču nenoliedza, ka uzņēmums vedis preces uz Baltkrieviju. Nordvok bija arī centrālās statistikas pārvaldes sākotnēji publicētajā eksportētāju uz Baltkrieviju sarakstā. Grigorjevs teica, ka firma piedāvājusi inženieru tehniskus risinājumus un tirgojusi gaisa monitoringa iekārtas. Neko par VDD kriminālu procesu Grigorjevs nezinot un uzņēmumu martā pamets citu iemeslu dēļ. Pēc viņa īsu brīdi valdes loceklis bija Artēmijs Paļilējevs, bet ar viņu sazināties LTV neizdevās. Latvijas investīciju un attīstības aģentūra norāda, ka aptuveni gadu nekāda sadarbība ar Sijā Nordvok tai neesot. Nordvok bija piešķirta vairāk nekā 20 tūkstoši eiro liela nodokļa atlaida jaunuzņēmumu atbalsta programmā, taču firma neizpildīja likuma prasības un tādēļ atbalstu nesaņēma. Savukārt pērn novembrī valsts par nepilniem 8 tūkstošiem eiro apmaksāja Nordvok iespēju reklamēties izstādē Smart City Expo Barcelonā. Tur fiziski uzņēmums šo naudu savā kontā neredz, tomēr tiek uzskaitīts tā sauktais de minimis valsts atbalsts. Šajā gadījumā jā, var teikt, šis de minimis valsts atbalsts tika sniegts. Tāpat arī mēs esam vairāk kārt uzņēmumu konsultējuši par dažādām eksporta aktivitātēm, kur arī ir bijis gan tiesa salīdzinoši neliels šis de minimis nefinanciālais atbalsts, kas arī ir uzņēmumam nodrošināts. Nordvok īpašniekam Medvedam Eiropas Savienībā ir arī citas firmas. Viņš ir vadītājs un īpašnieks kompānijā Teseus Lab, kas reģistrēta Prāgā pirms vairāk nekā 10 gadiem.
Tās mājaslapā kā galvenie klienti norādīti daudzi Baltkrievijas uzņēmumi, arī Baltkrievijas pētniecības institūti un augstskolas. Pārdos tiek dažādas telekomunikāciju, meteoroloģijas ierīces, arī laboratorijas aprīkojums. Vai krimināla procesā iesaistīta arī šī firma, nav zināms, jo arī ar pašu Medvedu sazināties sižeta tapšanas laikā neizdevās.